Labrīt, 8:27. Sārta saule uzlec lēnām. Tāds nosaukums ir dots jaunajai dziesmai, ko radīs mums pazīstamais un varbūt Latvijas kultūru un latviešu valodu vēl labāk iepazinušais Japānis Masaki Nakagava, kurš pirmo reizi Latvijā ieradās pirms 8 gadiem. Un pašlaik viņš Latvijā ir atkal, lai sniegtu koncertus un satiktos ar saviem draugiem, kā arī publicētu un nu pat pieminēto jauno oriģinālu dziesmu, kas tapusi duetā ar pašmāju dziedātāju Dionu. Un šorīt viņā ir ciemos rīta panorāmā. Labrīt! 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 Prieks jūs sveikt! Man saka, kā izskatās Latvija dinamikā? Nu, tomēr 8 gadi, to esi redzējis, mūs maināmies un pats esi mainījies. Kā ir? Kādi mēs esam? Es atceros šeit, pirms 8 gadiem es biju šeit Latvijā pirmo reizi, un pirms 5 gadiem es domāju, ka es biju šeit, mēs satikām tad tikai angļu valodā. Tagad es runāju mazliet latviešu valodā, un man ir liels prieks, ka es esmu šeit. Nu, tas nav mazliet, to es pieradinājis visus, ka tu izcili runā latviešu valodā. Tas ir vienreiz fantastiski. Es vakar starp citu Greviņu klausījos starpbrīdī par to cūkšņukuru, ļoti nopriecājos. Tas tev var patīk šis vārds. jā, cūkšņukurs. Joprojām ļoti grūti. Tas ir tāds moments. Bet par dziesmu runājam. Jā, pastāsti par to tapšanu, par to ideju. Cik sena tā ir vispār? Sārta sāle uzies lēnām. Uztaisīju pirms 4 gadiem kā oriģinālu dziesmu un Emīls Buitis uzstāvinājamam vārdus. Un šoreiz remake mēs ar Dionu, pateicoties Gunter Dač, mēs publicējām Sārta sāle uzies lēnām. Un man ir arī ļoti, ļoti liels prieks. Dion, kā jūs satikāties? Kurš kuru atrāda vai kā tas sanāca, tas iniciācija tam dojot momentu? Jā, nu es īstenībā Masaki jau bija ievērojis diezgan pasen pirms tiem 5 tiešām gadiem, kad viņš jau sāka likt video, kur viņš dzied latviski. Un mūs kopā jāsaveda Gunters Račs, paldies viņam. Un tad mēs tikāmies studijā jau uz ierakstu principā, man tā šķiet. Un man ļoti apbrīno, kā Masaki runā latviski, un kad mēs arī vēl tikāmies ierakstu procesā pagājušajā gadā, tad tā viņa deiksme un mīlestība pret Latviju, tas ir kaut kas tāds, ko arī es sev kā cilvēks varu paņemt, lai novērtētu savu valstu vēl vairāk. Ko mums ikdienā dažkārt gadās aizmirst, tos visas labās lietas, kas mums tāpēc ir. Nu, kā jau dažkārt notiek, kamēr mums kaut ko neatņem, tikmēr paši to nepamanam. Par šo dziesmas vēstījumu Sārta saule uzlec lēnām, tas gluži tā kā nāk no Japānas karoga. Tikpat kā, jā, tas kā no Japānas karoga nāk tas dziesmas nosaukums. Jā. Kur tas savijās ar to latvisko pusi? Vai tas saliek kopā. Cik daudz tu tā japāniskā un cik ir latviskā dziesmā, tavuprāt? Balans. Es varbūt nemāk nofermot. Respektīvi, tas dziesmas saturs, cik tur daudz ir no tavas Japānas puses un cik tur daudz ir Latvijas puses? Filmēšanā? Nē, tā kā kopā dziesmu, tev ir latviskā puse un japāniskā puse, un tās abas tev savieno, vai ne? Jā. Jā, un tajā dziesmā cik daudz tu ieliki to japānisko kultūru? Paldies par to, ko es biju. Dievs, paldies. Es vairāk latviešu kultūras tur. Es dziedu daudz latviešu dziesmas, un varbūt 20% Japānā un 80% Latvijā. Ko es pat tā matemātiski nebija domājis. Formula iedēja uzreiz. Kādi tev šai reizei plāni Latvijā? Es saprotu, ka būs koncerti, satikšanās, nezinu, cik draudz draugu tev jau šeit ir. jā, tieši šoreiz es paliku šeit ilgāk nekā parasti, 3 mēnešus, un man ir daži koncerti arī, un arī es ļoti gribu mācīties latviešu valodu dzīvot šeit Latvijā, tāpēc es tagad katru dienu tagad arī es mācos latviešu valodu. Tāpēc es esmu šeit Latvijā tagad. Faktiski kā tāds mūsu kultūras vēstnesis vai vēstnieks, es arī savā dzimtenē, tas arī, es domāju, pilnīgi skaidrs. Vai jums arī kaut kādu vēl pēc tam nākamais vēl āķis uz kaut kādu citu kopīgu projektiņu? Vai tas ir tikai Guntaram Račam zināms pagaidu? Neko nevar nekad zināt, bet jā, Masaki ļoti iedvesmo un arī es nedaudz esmu pievērsies Japāņu kultūrai, kas šķiet diezgan interesanta. Un tā kā man šķiet nākotne nav paredzama, tomēr šis ceļš kaut kur tomēr aizved, jo pasauli ir pārāk maza.
Nu, mēs noteikti šajā rītā gribam dzirdēt arī dziesmu tā, ka mūsu skatuvīte jūsu rīcībā. Paldies! Paldies! Paldies, man šķiet, ka ir izdevies noķert tiešām to kodu, jā, ģenētisko un tā tālāk, ka līdzdziedams gabals ir sanācis. Tiešām, man šķiet, ka ātri šis varētu aiziet arī folklorā, mūsējā. Un dziesma jau ir nopelnījis leģendas status, ņemot vairāk, es domāju, ka šis varētu droši teikt, ir pirmais īstena Japānas kultūras pārstāvja oriģināli radīts skaņdarbs latviešu valodā un izpildīts arī vēl latviski. Paldies! Paldies! Lielas paldies! Lai koncerti, lai sapņi piepildās, un ja tāda ir vēlme, tad lai izdodas Latvijas tiešām padarīt par savām otrajām mājām, jo mums ļoti, ļoti patīk cilvēki, kuriem patīk runāt latviešu valodā un kuri to tik ārti ir iespēja būt. Paldies, ka atnācāt! Paldies! Paldies.